Re, viss ēters ir te! Brīnumdienas festivāls šodien Alažu tautas namā pulcināja ap 130 bērniem no Audžu ģimenēm. Šis pasākums ir noslēgums vairāku mēnešu ilgam labdarības projektām Atver savu sirdi. Uz Alažiem devās arī mans kolēģis Ēvalds Dukuls. Inese 2003. Gadā pieņēma lēmumu kļūt par Audžu mammu un 2005. Jau pieņēma pirmo bērnu. Pa šiem gadiem viņas paspārnē ir bijuši vairāk nekā 18 Audžu bērni. Es esmu laimīga, jo es teicu, ja mums Audžu mammām piešķirt ordeni par katru bērnu, kas nonāk tālāk patstāvīgā vietiņā dzīvot sameklējot ģimeni, tad man jau būtu tādi vairāki ordeņi. Bet šodien Inese kopā ar bērniem devās uz Alažiem, lai apmeklētu Brīnumu dienas festivālu, kas rīkots atbalstot Alažu bērnu un ģimenes centru projekta Atver savu sirdi ietvaros. Tas bija tāds negaidīts ielūgums uz šo pasākumu, un tas ir otrās lieldienās, kad tiešām visiem ir brīvdienas, ka visi var atbraukt. Un es domāju, ka cilvēki, kas šo pasākumu organizēja, ir ielikuši visu sirdi, un mēs atveram savas sirdis, un notiek mums tāda saskara un sprādziens, es domāju. Šīs dienas festivāls ir noslēgums labdarības projektam, kur vairāku mēnešu garumā tika vākti ziedojumi Alažu bērnu un ģimenes krīzes centram. Remontējam telpas, vācam līdzekļus, braucam ar bērniem dažādos piedzīvojumos pārgainos. Un šodien mēs esam sapulcējušies mūsu Brīnumdienas festivālā, kur visur ap mums ir dažādas atrakcijas, koncerti, performances, ēdieni, dzērieni un vienkārši burvīgi pavadam dienu. Es gribu ripināt olas, atrast jaunus draugus. Vieni es jau esmu atradis, kurš ar mani bija nometnā Jūrmalas. Festivāla laikā varēja ne tikai ripināt olas un atrast jaunus draugus. Pasākuma programma bijusi plaša. Gan aktivitātes ar burbuļiem, piepūšamās atrakcijas, ziepju liešanas meistarklases, gan arī noslēgumā muzikālais pārsteigums – Bermūdu divstūra koncerts. Izdarot šo te labo darbu, mēs transformējam gan savu dzīvi, gan arī cilvēku apkārtējo cilvēku. Tas ir kā vilnīši. Tas aiziet pa visu sabiedrību, un mēs gribam pateikt to, ka sabiedrībā mēs visi esam svarīgi, lai palīdzētu viens otram un transformēt savas dzīves. Alažu tautas namā pulcējās vairāk nekā 130 Audžu ģimeņu bērni no Valmieras un Siguldas novada. Es esmu pēdējā laikā pārliecinājies, ka darot labās lietas, pats tu jūties tad kā emocionāli labāk. Un ja tev tas ir tavās iespēja robežās palīdzēt kādam, kam tas ir vairāk nepieciešams, tad tiešām tas ir jādara, un es arī aicinu iesaistīties šāda tipa projektos arī citus cilvēkus, vienkārši novērtēt to, ka katram ir spēkā pielikt roku, lai padarītu citu dzīves nedaudz labākus. Projekta ietvaros par saziedotajiem līdzekļiem plānots iegādāties aprīkojumu, kas veicinās atbalsta centra aprūpējumu, vārdarbībā cietušo bērnu rehabilitāciju, kā arī veicinās turpmāko integrāciju sabiedrībā. Ēvalds Dukulsainis, Kupšs, Latvijas televīzija.